Re, viss ēters ir te! Kā ikvieniem svētkiem, arī Jāņiem ir jāgatavojas, jābrūvē alus, jāsien sirs un jāatkārto Jāņu dziesmas. Ielīgošanas pasākumi pa īstam sāksies nākamajā nedēļā, bet jau šodien varēja iegriezties rotaļās un atsvaidzināt Jāņu tradīcijas Rīgā un Brīvdabas muzejā. Un arī laiks bija, kā pa Jāņiem. Tāpēc tur devās Dace Stirāne. Mēs laikam visi esam nokavējuši un atbraukuši uz trauku mazgāšanu, ja? Bet kādam jau arī trauki jāmazgā ir. Tieši tā mēs esam jau sasējuši un gandrīz apēduši to sieru. Ļoti garšīgs. Ļoti, ļoti. Forši. Saimniece Ilze Briedis smējas, ka bez obligātajām sastāvdaļām sieras iešanai galvenais ir laba saimniece. Ir arī savi buram vārdi. Tomuļmātes teikto skroderdienās silmačos, pret rītiem un vakariem, pret tukšajiem ziemeļiem, var izmantot arī sienot Jāņu sieru. Pret rītiem griežot, tas nozīmē pret saulis, to pienu maisot. Mēs dodam projām visu, kas mums ir šobrīd liekas. Un tad, kad no glāzes izliec netīrs ūdens, var ieliet, ko grib, vai ne? Un tad griež pret vakariem, tā kā teica tā babuliene, un tā tik domā, ko tu gribi tai savai saimei un sev, vai tu gribi jaunu skaistu vainagu, vai jaunu labu vīru, nu, ja ir jauna neprecēta meita vai kleitu, nu, visu, ko var gribēt, vai ne? Tikmēr citā sētā apmeklētāji satupuši pie Jāņu zālēm. Tur top vainagi. Nākošo lietu te pa mazam kriksītim, pa katru spušķītes mazliet tālāk, ar mazu nobīdīt. Miks darīja savu pirmo vainagu abām meitām, Amikai un Jasmīnai, kas palīdz izvēloties, kuru Jāņu zāli pīt vainagā. Pirmais vainadziņš, tā kā tētis pirmo reizi mēģina vainagus palīdzēt meitām uztaisīt. Emijai ir māmu Sintiju ietraitāk. Mamma palīdz, jā, vai nesanāk īpaši šur sākumā? Nē, man Emi. Nu, kaut kā mēs tinamies. Grūtākais ir iesākt, pēc tam jau kaut kā tas process ievelk. Un liekam galvā, jā, un meitenei pirmo reizi vainags uzpīts. Nu, fantastisks! Katrs vainags ir absolūti unikāls. Viens sapina stingri un kārtīgi, citam ir tāds kā milza kronas uz galvas. Tas ir atkarīgs no mūsu rakstura. Kāda mēs esam, tāds arī vainags galvā. Īsa bija Jāņu naktē, līgo, līgo. Pinot vainagus jau var dzirdēt, kā ieloka balses dziedātāji. Pēc Jāņu dziesmām iegriežas arī rotaļas. Tajās tiek ieraut arī paši kūtrākie apmeklētāji. Un, kad pakļaujas vibrācijām, tad apstāties ir grūti. Ielīgošanas laiks vispār ir brīnišķīgs, jo tās sajūtas, ko mēs gūstam, tiekoties ar ikvienu, kas ir atnākuši, jebkur, kur mēs līgojam, visi šajā laikā grib sajust to enerģiju, grib līgot. Dace Stirāne, Andris Sarma, Latvijas televīzija.